Viktors Moras pēc spēles pret Daugavpili vispirms komentārs par šodienas maču Celtics stadionā. Ļoti grūta spēle, jo, kā visi zina, Daugavpils nezaudē šo sezonu šeit. Un ļoti grūti iesist viņiem. Tāpēc esmu ļoti priecīgs, ka izdevās to izdarīt 4 reizes un uzvarēt šajā spēlē. Gatavojamies ļoti nopietni, zinājām, ka būs ļoti, ļoti grūti. Šogad Daugavpils ļoti laba komanda ar tādiem ātriem spēlētājiem uzbrukuma, nestandārta spēlētājiem. Tāpēc pēc tiem pirmajiem vienīgiem ielaistajiem vārtiem, kuri bija ļoti muļķīgi pēc tādam muļķīgam kļūdam, ja, ka tā mēs, protams, nevaram zaudēt punktus, ja mēs zaudētu, ja būtu ļoti, ļoti nepareizi. Un ja mēs runāsim par to spēles nogriezni, pirmas 30 minūtes, Daugavpils izskaties daudz labāk. Viņi labāk spēlēja ar bumbu, mums bija problēmas, nezinu, kāpēc, varbūt laukums. Kas priecē? Protams, rezultāts, 3 punkti, un priecē tas, ka ir daži spēlētāji mūsu komandā, kuri spēlē mazāk, bet viņi ir svaigi, un ar savu svaigumu viņi var panākt rezultātu. Kā tas notika gan iepriekšējā spēlē, Denis Raikels ļoti labi iznāca uz maiņu. Šodien arī, manuprāt, viņa iznākums uz maiņu mainīja spēlē. Ja. Bet gribētos, lai tādu spēlētāju būtu vairāk, jo ir daudz savainotu spēlētāju, kuri ir pamatsastāva spēlētāja, un daži spēlētāji, kuri spēlē mazāk, arī šodien neparadīja tādu svaigumu, kādu mēs no viņiem gaidījām. Bet paturpinot šo Rakela tematu, tātad maiņa pirmajā puslaikā vairāk saistīta ar sniegumu, kas bija Galkinam, un arī par Rakelu šīs sezonas kontekstā. Sezonas sākumā viņš nespēlēja virslīgā, svarīgāk bija konkurence, vai tomēr arī forma nebija optimāla? Bija viss kopuma. Ja es atbildēšu uz pirmo jautājumu, tad, protams, Galkins ļoti slikti aizvadīja to spēles nogriezni un netika gala ar pretspēlētājiem. Un vispār pirmajā puslaika kreisajā malā mums bija ļoti lielas problēmas. Den viņš nespēlēja, jo viņam bija gan savainojums, gan slimība, un pēc tam viņš it kā jau trenējās, bet nebija tā, ka mēs sapratām, ka viņam jābūt sastāvā. Bet katru reizi spēlējot, viņš parāda to, ka ir spējīgs. Un mums jārēķinās ar viņu, jo viņš ir, protams, tāds spēlētājs, kuram jādot rezultāts. Pirmajā aplī arī izdevās Daugavpilī iesist 4 vārtus, bet vai var teikt, ka šobrīd jau tā ir pavisam cita Daugavpils komanda tieši saspēlētas ziņā, spēka ziņā, kas bija pirmajā aplī un kas tagad jau ir? Jā, protams, liela atšķirība ir, jo pirmajā aplī bija daudz vieglāk šodien, un mēs zinām arī, ka šeit Celtnieka stadionā, tā ir pavisam cita komanda. Un mēs redzam arī iepriekšējos rezultātus. Iesist šeit pat vienus vārtus ir ļoti grūti. Un komanda ir ļoti nobriedusi. Tie spēlētāji, kuri it kā vietējie un it kā jaunie, viņiem ir gandrīz pa 100 spēlēm. Un leģionāri arī ir ļoti kvalitatīvi. Bez šaubām šodien nebija viegla spēle. Tikai rezultāts ir tas, bet spēlē bija ļoti grūta.
Par laukumiem, varbūt paturpinot tēmu, ko iesāka Torstens Finks, nu īstenībā ne tikai viņš, arī Kaspars Dubar, piemēram, viena no pēcspēles intervijām par laukuma kvalitātēm un par to, cik ļoti futbols atšķirās un cik ļoti dažām komandām tā ir priekšrocība, ko varbūt tu domā par to, cik Celtnieka stadions vai arī Valmieras stadions dok priekšrocību tai komandai, kas tie aizda mājas spēles, nu uzdrojumā par mākslīgiem laukumiem. Es nezinu. Man nav atbildes uz to, kāda ir atšķirība. Ja ir jāspēlē šeit, tad jāgatavoja šeit, bet ja mēs runāsim par kvalitāti, protams, katrs grib spēlēt kvalitatīvākā laukumā, bet ir jāspēlē, ja to mēs daram. Un uzdītā kvalitīvākā laukuma Liepājā bija savainojumu Arešam Šaričam, bet pastāst, cik tuvo šie futbolisti ir tagad jau, lai atgrieztos atpakaļ. Šaričam vēl ir kāds laiks, kuru ir vajag, lai viņš būtu gatavs. Es domāju, ka pēc izlašu spēlēm viņš būs. Bet Mareš, viņš jau ir tuvu tam, lai spēlē to. Paldies. Paldies. Andrejs Kaļiņins pēc spēles pret RFS. Vispirms komentārs par šodienas maču. Paldies. Ko nevaru pateikt, ka... Tas bija slikta spēle. Ja man nu, viens četri padauc pa šī spēlē. Ja, nu, principā, pretinieks bija meisterīgāk šodien un realizēja visus savus momentus. Ja, varbūt vēl viens bija, bet nu, principā, visi momenti viņi realizēja. Ja, bet mēs nu, kā cerējam, mēģinājam spēlēt līdz galam aktīvi, agresīvi uz uzbrukumu. Un atrast kādu momentu iesist vartus un atgriezties spēlē. Ja, un principā 3-1, kad bija 1-3, nu liekas, ka nu, ot, mazliet, bet nesanācās iesit vartus un principā pēc tam pretuzbrukums, ja, un 1-4 principā pabeidzam spēlē. Žēl, diemžēl, bet, nu, tas ir futbols, gatavojamies nākamai spēlē. Par ko varbūt vislielākais sarūktinājums šodienas mačā, kāds no spēles aspektiem bija tāds, kas visvairāk lika vilties? Kvalitāte uzbrukuma. Ja liekas, ka nu, bijam ar bumbu kaut kādi momenti, ja, tur bija uz flangiem labi momenti, bet nebija pēdējo piespēle, ja, kādu sitienu, mazliet kvalitāte nebija uzbrukumā. Pirmie ielaistie vārti, Vladislavs Kurakins, varbūt nevisai pārliecinoši, vai varbūt ir tev jau izskaidrojums tā epizodei? Nu, jāskatās video, bet nu, negribu tagad sliktu, kaut ko sliktu runāt par Vladislavu viņš. Tā palīdz mums, ja, un lai viena spēle viņš. Būs 4 vārti, ja, nu, pēc tam 6-0. Ja, to labāk. Nu, bet skatīsimies epizodu, ja. Šodien pirmo reizi Saidovs pamatsastāvā pastāst, cik ļoti viņš jau ir iekšā komandā Latvijas futbola realitātē, cik kas? Viņš Saidovs Azerbaidžāns. Okay, Šakirs, ja. Nu, skatīsimies. Ja, viņš atradās komandā 3 nedēļas vai 4 un pirmā spēle pamatsastāvā, principā nebija tik daudz pretenzijas, bet man liekas, ka viņš nebija svaigs. Ja, varbūt kā uzstal, ja, un pamainīju viņu, ja, un gribēju dot iespēju Marekam nospēlēt. Bet šodien nebija tā, ka lielas pretenzijas, un es viņu pamainīju. Nē, mums jātur galva nākamu spēle, ja, jātur galva ka mums ir vēl spēlētāji, kuram vajag spēlēt. Ja, un pretenziju nebija, bet kā viņš attīstīsies, nu, skatīsimies, kad viņam ir vispār līmenis. Ja. Šobrīd ja, viņš normāli trenējās, parādīja sevi un nospēlēja pirmo spēli pamatsastāvu. Vai pirms šodienas spēles kaut kādā brīdī galvā iesēdās tas, ka Daugavpils jau 14, tagad jau 15 reizes pēc kārtas ir zaudējis pret RFS virslīgā? Nu, varam pateikt, ka neirs pretinieks.
Jā, nu, jūs redzēt spēli, jā, mēs mēģinājam katru reizi, meklējam, spēlējam ar pieciem aizsargiem, ar četriem, šodien gribam presingot, jā. Visu laiku meklējam kādu stilu, spēles struktūru, kā varam dabūt punkti no šīs komandas. Nu, pagaidām neatradījām. Paldies. Paldies jums.